priecē. Nav. Nu, tad, ja nav, tad mēs... Tad vispirms viņš mūs priecēs, un tad mēs kaut ko pajautāsim. Tātad aplausīt Tomam! Un beigās pasaka tā, labāk, nē, labāk.
Mācījā darībā tur bija viens tāds ķēniņš savs, kuram pa laikam uznāca mānī. Ne? Sacaties. Es jums nolasīšu pāris pārts. Pavēla ķēniņš savu, lai tie sameklē vīru, kas prot spēlēt cītaru. Kad Dievs sūtītais ļaunais garš tev pārņems, tad lai viņš spēlē cītaru un tev paliks labāk. Tad kā tas sacīja, redzi, es esmu ievērojis vienu, tas var jau labi spēlēt. Tas ir varonīgs jauneklis un karavīrs, gudrs vārdos un skaists caurumā. Šis jauneklis bija iesārtiem vaidiem.